Man bija tā, ka meditēju, un tikpat iekam aforismu nāk ārā un tamlīdzīgi, un tad es vienkārši sāku rakstīt visu kaut ko, un tie teksti bija tādi ļoti iedvesmojoši. Un tad es vienkārši visu tos meditācijas pieredzes sāku likt tajā mājaslapā iekšā, kas saucās Artur Pīst. Un gribēju grāmatas paņemt, pats galvenais bija, neaizmirst grāmatas, jo speciāli galvu sarunāla grāmatiņas ir uzlikt. Un tad es braucu pusceļā jau, uz grāmatas aizmirstām. Ah, žēl. Tad bija tā, ka tur kaut kā sākumā tur viena sieviete, kas cipāri čermenīgi atnāk pie maniem. Un viņa saka, viņa bija uz trako no mani un tomlīdzīgi. Es saku, nu tvaršu. Un tad bija tā, ka man visu laiku jāiet kaut kādu pienākumu sajūt, man ir ļoti jāciena. Viņa visu laiku pieprasa to, ka es nedrīkst runāt, kā man jāiet prātā, man jārunā tur bez mazai augstu godājumā tur un tomlīdzīgi. Un es atvainojos, ka es izteicu to samlīdzīgi, un es tās sēžu, šajā pie kājas, es biju būt, kas es esmu, un nav ko domā. Un tad es sāku tā runāt, kas es esmu, un viņi tik ātri dusmīgi palika. Un tad vēl dusmīgāk palika, un vēl dusmīgāk palika. Es saku, o, kur tādas dusmas cilvēkam būtu iekšā? Un es saku, kā viņi tur svētā gaismā ar sirds mīlestību galās visiem riņķiem, palika pēkšņi dusmīgi. Un es sāku teikt, par ko ir dusmas, par ko ir bailes, es arī izlaišu pa logu ārā, kas tur par ko dusmoties. Es tā sāku tur bez mazē. Un viņi vēl dusmīgāk palika. Bet tad es pamanīju, tikrīt, kā es sāku būties pats vēl vairāk, viņi jau tikai beidzot sāku kaut kas pielikt, sāku pielikt. Nu tādā ziņā, ka kaut kādu informāciju beidzot varēja kaut kādu nodot, caur kaut kādu to plašāku redzēju, nezinu, kaut kādu dažādību uztais. Un tad pēc tam tās brīžas sapratu, nē, es jau vienmēr būšu pats, man pilnīgi vēl ko citu padomā. Un tad man ir vieglāk pašam, pēc tam ir tāda liela atbildības sajūta, un ja es kaut ko nepareizi pateikšu, un tam līdzīgi. Nu tieši, tajā sarunas gaitā. Vēl, kas ir čendlingā, visi metāli prasās no viņam, cēc, ko viņš tam uzdāja, vai? Ajajaj, kā tu tā ņems nost? Pārliecī bieta. Nav. Sāka baigi jocīt palikt. Piemest klāt. Kurā tikai vienā tur sociālā dienestā vienā. Sakai, nevajag mums vestās drēbs, kāpēc? Tu visi, ka ko viņi dara? Viņi sēž džemperī pie krāsnes, krāsnī paliek augsts, viņš nolūk džemperī iemiet iekšā. Slīgnos iet pēc malkas. Mm-hmm.
Es taču nebūtu tik smieklīgi. Es vecāk gribētu uz to kepālu, lai man ālas acīs nesvīdina. Nevaru mušku izrubīt. Mušku ieslēgt, lai kaut kas spīd, bet šitai man ļoti nogurinās. Man ir ļoti labi, jā. Bet... No tā mākslīgā apgaismēm jūtītāk. Es taču nevaru tik smieklīgi, viņš nevar. Nu, tie, kas nezinu, tad katru stāstīt. Ja jums vēl paskaidrošu sevi. Principā tajā procesā, kā es noteikās salāgošanās. Tas ir tik smieklīgi. Vai jau bieži tas ir, esam, tas ķermens ir noguris, un tas ķermens ir miegainis, tā ilgoši šalīgo savlāgoši tās ilgāk notiek. Nu, bet tas ir tik smieklīgi. Tā pats, kurā vietā. Tas nav tik spēcīgi. Balīgi būs. Nu ir tas stāvoklis jau būtu jāpagaidā nedaudz. Nu tas turbārīt saksies. Valt kā, protams, būs ļoti interesanti. Tulīt. Un tagad. Čau. Pagaidīt, man nevajag. Bet to pārši skrūvīt jāpievāk. Yeah.
Nu, zin kā, tad, kad tās ceļš brauks uz kaut kādu nesaprotamu vietu. Fiziski brauks. Ir pa ceļam bijuši daudz par ko domāt, daudz ko apdomāt. Un tas daudz domāšana iestājusies tādā miega stāvoklī, kas nevadz ir jāizlīdzina. Nu, bet tad atkal sākās tantošanās. Kuš. Tā, nu labi, mēs varam nedaudz iesildīties, ja mēs varam nedaudz sākt. Mēs nodzīvīzīt to sarunu ar teicienu. Sveiki jums visiem šajā, ka es societ krastā. Krasta malā. Sveiki. Kāds sveiki, labdien. Priekā. No, es jau sveiki. Jādomā. Mums vēl vajadzēs nedaudz laika, nepielāgosimies, salāgosimies, tā kā mēs nedaudz iebirzīsimies stāstā. Uz to, ka, protams, liels prieks jūs visus šeit redzēt. Lai gan jums patiks tagad vērot un domāt visu kaut ko, bet tik un tā nesoties uz to. Mēs jums tausiem padomāt un pastīties. Tik daudz, cik jūs saļaujat un variet domāt un skatīties. Izbaudiet to. Tas ir tik smieklīgi. Tātad. Nu, stāstiet, kas jums interesē. Nu, tas ir tik smieklīgi. Interesantie cilvēki. Cilvēkam pašam jau nav ne vainas, bet interesants domgājienis. Jādomā, jāstāst kaut kādā miglainā pauzes stāvoklī, un tad jācenšās no tā kaut ko izzīst, izspiest, izdomāt. Un tad iestājas ļoti liels klusums. Man nevajag būt, es esmu, man jāizdomā, ka man jābūt, man jāizdomā, par ko es būšu. Es nevaru vienkārši būt, man ir jāizdomā, par ko man jābūt. Man ir jāizdomā, un tad es varēšu tas būt, bet kamēr es domāju, tikmēr nekas es neesmu. Interesanti, tas varētu būt iekšējā tīrība. Nu tieši tik daudz arī jautājumi ir, kā jau vienmēr. Jā, cilvēki nezinu, kā sākt. Pagaidām nekās neatšķirās. Cilvēki nezinu, ko sākt. Kaut kur prieks. Centās izdomāt, kas jāsākt. Prieku, bet jā, nu šeit mums tas prieks kaut kur sāk apsīt. Bet tā, ka mums kaut ko ļoti atbildīgu, ir jāizdomā miljonas jautājumi. Es nevaru vienkārši atnākt, man ir jāizdomā, un man ir jādomā, jāsēž un jāprasa svarīgie jautājumi. Tad tik svarīgi, kad viņi ir jāprasa, viņi tik svarīgi. Un tad mēs apsēžamies, domājam, nu tam, kur tad bija tas svarīgais jautājums. Varbūt viņš nav tik svarīgs. Viņš kaut kur pazuda. Viņš bija tik svarīgs, ka viņš paslēpās. Viņš ir svarīgākās vietās. Viņš tev acīm redzam, saka, ka nav svarīgs. Interesanti. Kā es skatos uz egoismu, man, piemēram, problēmas ar ego ir. Ar ego? Ego. Fomina? Es, kas es ķipa esmu. Tās ir problēmas ar sevi. Jā. Piemēram, kādas? Piemēram, ja es mēģinu citam aizrādīt. Mēģini. Tas nozīmē, ka es filtru. Viņa mēģini. Es citam aizrādu. Viņš kaut ko darīt, un es... Nesanāca aizrādīt. Tātad tu mēģināji viņam aizrādīt. Un? Jā. Un tad man uznāk šaubs. Vai tas ir caur ego, vai tas nav caur ego? Vai tas saka, tas es patiesais es, vai tas ego? Tas ir normāli. Pirmkārt, tu jau mēģināji, tad tu mēģināji to. Tad to, ko tu šaubīties. Jā, tur jā, tas padarīja. Es to nedarīju, man šaubu vairāk nav. Bet es jau projām pašābījušos par to, ka es mēģināju, un kas bija tas, kas mēģināja. Vēlreiz, tad varbūt pasaki, ko tu gribi kādam aizrādīt. Nē, to čipsi tik ātri, ēd viņu lēnāk, dzer lēnāk, nesteidzies. Nu jā. Tu gribi aizrādīt. Savu uzskatu, kuriem man liek nedar tā, kā es domāju. Jo es domāju, ka es zinu labāk. Ļoti labi. Bet, tad pastīsimies uz brīvo gribu. Vēlreiz, nedaudz savādāk.
Ja tu domā, ka tu zini labāk, ļoti labi, bet ja viņš to neprasa, parādi, kā to čips ēst labāk, tad tev nezinu aizrādīt. Pieņem sevi, pieņem sevi, pieņem viņu kāds viņš ir. Nekad nevajadzēs aizrādīt, tu varētu tieši izbaudīt bāds, cik jūs interesanti varētu domāt, cik interesanti. Savā ziņā nepareizi, man liekas, tu domā, ka arī labāk tu to čips ēd. Tu ēd viņu tik nepareizi, ka vienkārši bailes, un tad var vienkārši priecādāties par to, cik skaisti tomēr ir dažādība. Nu jā, tad sanāk, ka interesantāk būtu pastīties, kā viņš tur blablabla ķēmā. Nu jā, ir dusmi, jā, ir dusmi, jā, ir dusmi, tad pastīties, kāpēc es vispār gribu aizrādīt. Nu jā. Kāpēc es gribu aizrādīt. Bet to pašu visu vienkārši skatoties ar to pieredzi, kad tas otrs cilvēks tev atspoguļo, tu vari paskatīties uz sevi, ka viņš atspoguļo sevī tādas sajūtas, kāpēc tev ir šīs sajūtas, un paskatīties uz tām sajūtām, par ko man vispār vajadzētu, nu varētu teikt, dusmoties uz to, ka viņš dar kaut ko tā, kā tev šķiet nepatīk. Un tad varētu paskatīties uz to, kāpēc man šķiet, ka man vajadzētu viņam vispār aizrādīt. Viņš ir tāds pats brīvs, jauks, mīļš cilvēks kā es. Es esmu tāds pats mīļš, jauks cilvēks. Kāpēc man vajadzētu tagad kaut kādā veidā kultivēt kaut kādu aizrādījumu? Kāpēc man to vajadzētu darīt? Viss tas ir tik skaisti, labi, piņemoši tā, kā tas ir. Jā. Vai tas kaut ko paskaidrot? Jā. Jā? Jā! Nešaubu. Šaubu nav. Nē, nav. Pilnībā. Jā. Nu, burvīgi. Nu, varbūt nedaudz. Varbūt nedaudz ir, ja? Tur kaut kur kabatā. Bet arī par to var pašaubīt. Izmazgāsies. Atlaidīsies. Tā. Nav tukšana. Kur pazudīs? Jāpadomā. Te nevien nav. Jāpadomā. Varbūt kāds tomēr kaut ko. Iepīkstēsies. Es arī varu papasīt. Kaut kāds iedījās, skatījās. Kaut kāds. Paranormālās kaut kāds. Tie. Jā, izpētīt savu interesantu redzējumu no apkārtējām lietām uz apkārtējo pasauli. Tālāk. Kā viņi sācās tie? Poltergeist? Jā. Kas... Tātad atsevišķas būtības, jā. Kas tas poltergeist, piemēram? Kā viņi atšķiet? Nu, jautājums, ar kur poltergeist tu gribi prasīt, kas viņš tāds ir? Nu, piemēram, sploks un poltergeist, kā viņi tik atšķiet? Nu, atšķiet bija tāda, kā tu iedod, kā tu viņus atšķiri, kā tu viņu iedod atšķirību. Vēlreiz, ja tu vispār gribi tādos plašākos terminos, kad apmēram, mēs teikt, 51% no tas, ko cilvēks pieredz, ir viņa paša iekšējās enerģijas, kas tiek atspoguļotas. Tad ar to cilvēks pats sevi pieredz, pats sevi pieredz, pats sevi iepazīst. Atsevišķos gadījumos tos, ko es saucētu par spokiem, tos, ko es saucētu par, jūs varētu teikt, kādu būtni šeit pat istabā. Jūs varētu to nosaukt poltergeist, spoks, jaunais gars, labais gars, eņģelis, sātais gars, tam nezinu, jūs varētu kāds kā to gribēt. Joprojām ir atsevišķa personība, joprojām atsevišķa enerģijas lauks, joprojām atsevišķa būtība, joprojām atsevišķa izpausme. Un tas, kas viņš ir, tas viņš arī ir. Tu viņam var papasīt, kas tāds esi, un tu dabūsi atbildi vairāk, kas tāds esi. Bet vienkārši vienkāršāk paskatīties, jūs arī tādi esiet citām pasaulēm, viņi nemaz jūs neredz. Viņi tikai jūs jūt. Un otrādi, arī citas pasaules jūs nemaz neredz. Un otrādi. Tad vēlreiz, ja mēs pasādīt plašāk vēl viena būtība, un kas tu tāds īpašs, par ko tur vajag tā aizdomāties, kas tāds ir. Pašā cilvēks aizdomās, kas tāds ir, jo kaut kāda doma formā ir pielikta klāt, kaut kāda emocija, sajūta ir pielikta klāt. Par veselību fiziskām sāpēm, no kuriem paslodāt? Tavā ķermenī fiziskās sāpes, tas problēs enerģiskā mīļa darbība, vai tad tikai pretošanās enerģiskā disharmonijā, kur tu sajūti tās kā sāpes. Enerģiskā disharmonija, enerģiskā, kā jūs uzzināt, atsevišķā frekvences vibrācija, atdalīt savādāku frekvences vibrāciju no tās pašas būtības, no tās pašas harmoniskās būtības, pēc tam arī ķermenī var sākt fiziskoties, kristalizēties kā sāpe. Bet joprojām sāpe ir tas pats, ko tu sajūti, tas var bieži būt nesaistīts vispār ar fizisko ķermeni. Nu, ko darīt ar viņām? Uztvert viņas, kā tu vēlies viņas uztvert. Bet joprojām, tad, kad cilvēkam kaut kas sāp, tad, kad cilvēkam kaut kas notiek, joprojām ir, kā viņš uz to reaģē, kā viņš uz to attiecās. Jo bieži vien cilvēkiem sāp visas malas, bet viņš ir tik priecīgs laimīgs, ka viņš tās sāpes un nejūt, tās sāpes jau neeksistē. Bieži vien cilvēki ir depresīvi un tamlīdzīgi, kas sakiet nosvērtāki, zemāki un tamlīdzīgi. Kad tajā gadījumā viņam vienkārši šķiet, ka sāk sāpēt, un viņš vienkārši kultivē enerģijas, tur koncentrējas vairāk, un tur tiešām sāk šķist, ka sāk sāpēt. Līdz ar to par daudzām lietām mēs varam atbildēt tikai to, ka tas ir enerģētisks. Kā disharmonijas sevī, kas ietver sevī faktus kā sāpes un ietver sevī faktus kā arī slimošana. Ko ar to darīt? Pastīties, kādas ir sajūtas, ka jūs sajūtiet sāpes.
kāds ir domas, ka jūs sajūtiet sāpes. Bieži vien sāpes par kaut ko signalizē, bieži vien stimulēšana par tevi jau kaut ko signalizē. Hei, mīļais cilvēk, tu nedari to, ko tev vajadzētu darīt. Mīļais cilvēk, tu nesako līdzi sev, kā tev vajadzētu sakot. Mīļais cilvēk, pievērs uzmanību, un ja mīļais cilvēks visu laiku ir aizrāvies darbā, ģimenes lietās, situācijās un tamlīdzīgi, tad viņš pazīst nepievērš uzmanību savam ķermenim, viņš visu laiku cenšas būt kaut kas, viņš visu laiku cenšas darīt kaut ko, viņš visu laiku cenšas un pa sevi galīgi aizmirst, kamēr sajūt kaut kādas sāpes un sāk pievērsties sev vairāk. Vispārējā atbilde. Jautājums par cilvēku, teiksim, ķermeņa spīdīšanu. Kāpēc mēs spīdīšanu? Jūs katrs spīdījāt, un jautājums, vai jūs fiziski to redzēt, vai fiziski to neredzēt? Kāpēc citi redz un citi neredz, ka spīd? Vienam ir acis, otram nav acis. Tūlīt mēs precizēsim, bet bija, man liekas, iepriekšējais jautājums, kāpēc es spīdu. Jā. Es to piesaistīju tēmai, ko es sociētu dziedināšanu. Mēs to piesaistīju tēmai, ko es sociētu sevenerģētiskā būtība. Mēs to piesaistīju tēmai saikumu savu augstāko. Mēs to piesaistīju tēmai sevis izzināšana, izprašana, savādākā veidā izprašanas veidā. Vēlreiz pieredze, kas dzen uz priekšu, meklēt atbildes, pieredze, kas dzen uz priekšu. Saņemt atbildes, pieredzi, kad zem uz priekšu, izzināt, saņemt, saprast. Ja cilvēki bieži vien nemācās no apkārtnes, vai drīzāk tā, viņi cenšās savu sevīm visu pieredzi gūt, savu sevīm gūt pieredzi, savu sevīm mācīties, tad dzīve ir tā, kas viņus sāk mācīt. Bieži vien cilvēki ir atvērtāki, un viņi ļoti viegli informāciju var no apkārtnes uztvert un saprast, viņam nav vajadzīga fiziskā dzīve kā tādu, fiziskā notikuma kā tādu, lai savu izprastni paplašinātu. Jūsu laikā, jūsu cilvēks laikā ļoti daudz kas tiek pātrināts, līdz ar to tas virziens tiek iegūts tāds smagāks, nedaudz grūtāks, caur kuru tā izprata nāk, kā jūs sakiet, savādākos ceļos, bet viņi virzās priekš, līdz ar to daudzi pieredze, kā jūs sakiet, izmaiņas, pārmaiņas, gan fiziskās iezīmēs, gan enerģētiskās iezīmēs, gan sajūtu iezīmēs, gan arī ļoti strauji apkārtējā vidi mainās, jo dzīve pieprasa straujas izmaiņas. Tātad tie, kas redz un tie, kas neredz, pārsvarā ir viņu iekšējā nostāja, viņu iekšējais uzskats, viņu iekšējā ļaušanās pretošanās, viņu iekšējā nostāja. Un līdz ar to tas arī viens no faktoriem, kāpēc kāds kaut ko redz un kāpēc kāds kaut ko neredz. Zinātnieks nekad neteiks, ka viņš redz auris, viņš paņems mikroskopu un centīsies ar to kaut ko redzēt. Es nevaru, mikroskops to var. Un es no to, ka ķermenis pats ir daudz spējīgāks par to mikroskopu, apziņa daudz spējīgāk par mikroskopu, bet nē, mikroskops var, diemžēl. Tāda ir fizika. Paies 30 gadi. Jā, izrādās auris var redzēt arī acīm, nafik es tos mikroskopus. Tā spīdēšana ir tā aura, jā? Mēs teiktu, šajā gadījumā nevis tieši tā aura, bet mēs teiktu tieši enerģētiska pastiprināšanās, enerģētiska miedarbība, enerģētiska, kā jūs sakiet, vienkāršākā vārdā teikt, saiknes un kosmiskās enerģijas uzņemšana. Tie cilvēki, kas ir ārpus ķermeņa, tie cilvēki, kas ir, nu varētu teikt, enerģētiski vairāk jutīgāki, viņi uztver daudz vairāk, kā saka, enerģētiskos laukus sajūtas. Bieži vien fiziskais ķermenis, kā man jūs esiet, jums šeit ir sajūtas. Jūs vienkārši sajūtiet, jūs neredzēt, jūs sajūtiet. Bet tad, kad ir enerģētiskā būtība tikai pārpalikusi, caur sajūtām uzreiz redzē. Kā jūs sakat, enerģētiskā būtība uzreiz redz, nav, kā jūs sakat, fiziskais ķermenis kā filtrācijas aparāts. Jūs uzreiz redziet, daudz vairāk. Tas starojums katram jau ir tāds, kāds viņš ir, bet būdams, kā jūs sakat, enerģētiski attālināts, enerģētiski tālāk, jūs varat redzēt daudz tīrāk, vai arī iemācoties, kā jūs sakat, fiziskā redzējumā, pārslēgt to redzi un vēl visādi citu vārdu bijuši, caur to jūs arī varat sajust vairāk enerģijas un tās vizuāli interpretēt. Varbūt mēs varam atgriezties pie sāpēm fiziskajā ķermenī. Varbūt mēs varam atgriezties. Jā. Ļoti iespējams. Tad varbūt mēs varētu paprasīt tādu jautājumu, ka es pieņemsim meklēju šo sāpju cēloni. Es viņu sevi nemāku atrast, neredzu vai negribu vai vēl ir kaut kāds iemesls. Un līdz ar to es nemāku veikt acīm redzot vajadzīgās nepieciešamās izmaiņas, lai šīs sāpes pārtrauktos.
nu, reāli, kas man iedzina depresijā, teiksim tā. Nu, ne, neteiksim, pastāvīgā, 100%, bet uznāk tāds besis, nu, kad es esmu bezspēcīgi, es neko nevaru izdarīt. Es tur... Un tad gribas padoties, jā, nu... atlaisties, atbrīvoties. Un tagad cilvēks sāks atlaisties, atbrīvoties, nesatraukties, atbrīvoties. Viņa redzējums būs daudz plašāks. Bieži vien tāpēc vajadzīgi vienkārši viena izpratne, kas uzreiz atlaiž, viena izpratne, kas atbrīvo. Tad vēlreiz, ja gribētu ieteikumu, ko mēs ieteiktu, tiešām atbrīvoties visā savā dziļā būtībā, un varētu teikt arī padoties, pēdīgi dzīties uz priekšu. Tajā gadījumā atlaižās, un tad arī personiskais redzējums uzkalps plašāks, arī varētu teikt, saspringums kļūst mazāks, un redzējums kļūst daudz plašāks. Tad arī atbildes, reizē ar enerģijas atlaišanas ir daudz plašāks. Un visas atbildes, kas ir nepieciešams, visas izpratnes, kas nepieciešama, vienkārši kļūst skaidrākas. No tā brīža, kad sāks, tā kā jūs sakiet, padoties, atlaisties, atbrīvoties. Ok, labi. Mēs varam vēl piebildiet teikt, ka šī sajūta, šī emocija bieži vien, šādā veidā varbūt arī mēs varam nedaudz pielikt klāt tevi. Ir vienkārši tā kā... Vai tas tev pastiprinātu, pievēršu uzmanību, iedziļināties, kā jūs sauciet meditācijās? Pastiprināt iedzināties nedaudz vairāk, kā jūs sauciet karīgās lietās, izzināt, kas tad tur varētu būt, kas tad tas viss ir, un meklēt kaut ko vairāk saistīt par enerģijām. Jā. Un tad tas ir arī tas virziens, ar kuru tu beidzot pievērsies tādām lietām. Bet es tāpat nesaprotu to sāpju cēloni. Piņasim, es esmu sākusi praktizēt Vipassanas meditācijas vairākus kursus, nu 10 dienu retrīts, teiksim, kur tīrā meditācija dienā ir 10 stundas, ceturtā dienā. Ļoti nopietna atbildība, jā. Nē, tur nedarbildība, tur visāds tā būtu tiek piedzīvot, bet ne par to, vidēji ceturtā dienā šīs sāpes pazūd. Ļoti labi. Viņas nav, vod 10. dienā, es jau visu staigāju 2 pēdas virs zemes, laimi eiforiju pilnībā. Es atgriežos atpakaļ pēc tām 10 dienām, nodzīvoju vod tik par 10 dienas sociālā pasaulē, taisu savu grāmatīt debetu kredītu, un vod mēnešu laikā man šīs sāpes ir atpakaļ. Nu un viss, un es netiek no tā laukā, un no kā man viņas sākās, kāpēc man viņas sākās, nu tā kaut kā tā es tur ņemos. Un ja mēs to paprasītu, kāda tev ir doma, kā tev ir sajūta, kāpēc tev tas varētu būt, vai tu pati esi kaut kādā veidā aizdomājusies, dēļ kā tas varētu būt? Nu, jā. Tātad kā? Nu, piemēram, vajadzētu uz kātu, ko vismaz 3 reizes nedēļā aizvilkties. Vajadzētu tev vērsties kaut kam garīgākam, jā. Jā. Vai ir bijusi doma mazāk strādāt, mazāk darīt tādu smagu darbu? Jā. Tātad ir bijusi doma, bet joprojām es strādāju smagu darbu. Jā, tālāk. Pēc tam tajā pašā vismaz 2 reizes dienā pa stundē to pašu Vipassanas meditāciju vajadzētu taisīt mājās. Tā, ļoti labi, kaut ko vajadzētu vēl darīt atbildīt, tāpat kā iet uz darbu. Jā, nu vēl no rītēm vajadzētu pēcdzēt kapsīt. Ok, vēl kaut ko atbildību vajadzētu ieļaut. Varbūt varētu paņemt tā, ka varētu vienkārši atslābināties un nomierināties un darīt to pašu tikai daudz savādāk. Un nevajadzētu meklēt 20, 30, 60 dažādu dienu meditācijas, obligāto kafijas to tā, un neiet tur tad un šitādus un tādos laikos uz darbu tieši tādu un darīt atbildīgas lietas. Ļaut sev būt gaisīgākai, brīvākai. Bieži vien cilvēki, kā jūs sakiet, aiziet tik tālu, kad pat sāk galva sāpēt, aiziet tik tālu, ka pat paliek fiziski grūti un smagi. Tie ir vienkārši blakus efekti tam, kad atspoguļo, kā jūs varētu teikt, iekšējos aspringumu. Tūlīt. Un tas atspoguļo ļoti daudz arī pretošanos savai patiesai būtībai. Bet tāpēc, ka cilvēkam ir ļoti daudz prātu uzskati, ļoti daudz viedokļi par to, kas ir, kas nav jādara, ir ļoti grūti sajust savu patieso būtību. Un tad mēs ieteikums, kā visvieglāk sajust savu patieso būtību, tad pabeigsim vēlreiz iepriekšo tēmu.
visas ciešanas, visas sāpes, visi satraukumi, visi stresi, visas dusmas un tā tālāk ir vienkārši kā produkts, kas rodas tad, kad jūs nesakojat savai patiesai būtībai, ka jūs nedzīvojat to dzīvi, kādu jums ir jādzīvo, ka jūs neesiet, kā jūs sakat, harmonijā ar sevi, ka jūs neesiet un nedzīvojat to, kam dēļ jūs esat piedzimuši. Tad, kad cilvēks sāk, kā jūs sakat, saņem šīs ciešanas, tikai tad viņš sāk pievērsties savam domām vairāk, un tad viņam uznāk tādas idejas, ka varbūt vajadzētu pievērsties vairāk meditācijai, varbūt vajadzētu mainīt kaut ko savā ikdienā. Bet atkal tas prāta saspringums, prāta viedoklis, prāta uzskat, visas tās grāmatas, kas izlasītas, traucē. Nē. Man taču ir jāiet uz darbu. Nē, man ir jādara tas, un es nekad nebūšu to, man nekas nebūs tas, un es nedrīkst tā darīt un tamlīdzīgi. Atkal jau ir pretošanās savai patiesai būtībai. Tad, kad cilvēks vienkārši ļauj izzināt savu patiesai būtību, ļauj ieiet savā patiesā būtībā, tad arī šis blakus produkts neveidojas, šis blakus produkts, ko cilvēks sauc par ciešanām, neveidojas. Un tad vēlreiz mēs pastāstīsim par ciešanām, to skaitā vēlreiz ar par slimībām, ir tas, ka cilvēki visi ir pēc dabas, pilnīgi veseli, pilnīgi bagāti, pilnīgi laimīgi, dzīvespriecīgi, svēti, apgaroti un tā tālāk un tā tālāk. Bet cilvēks dar visu iespējamo, lai viņš tāds nebūtu. Jo viņš domā, ka kaut kur tur citur tā laime ir tā kā sprīdīts, paņēma lāpstu un gāja rakt, jo laime ir tur kaut kur citur. Es nevaru būt tepat laimīgs, es nevaru būt tepat mierīgs, man kaut kas pietrūkst, man kaut kur ir jāiet, man kaut kas ir jādara. Būt tepat laimīgs, priecīgs, tepat laimīgs, priecīgs. Tas ir viss, kas ir jādara. Tas ir viss, un tā ir unikāla recepta katram ikvienam, kā mēs sakam, zelta likums. Tā, šo stāstu mēs tev pastāstījām. Vai šis stāsts kaut ko tev liek nedaudz vairāk saprast, vai atkal paliek jautājums un gribas vēl kaut kur iet, kaut ko darīt? Vispār gribas iet un kaut ko darīt. Tad mēs iesim otrajā stāstā, mēs iesim otrajā tēmā. Mēs iesim otrajā tēmā, kas bija jautājums par tēmu. Ja tu esi priecīgs un laimīgs, kas arī šis ir ievads tam jautājums, tas jautājums ir ievads nākošajā tēmai, ja tu esi priecīgs un laimīgs, un tu aizēji uz darbu, tu paliec nelaimīgs. Kā ar to sadzīvot, ko ar to darīt un tamlīdzīgi. Mēs jau arī par šo stāstu pastāstījām atbildi, bet mēs izplatīsim daudz vairāk plašākā stāstā, ja jūs vēlaties vai jūs vēlaties. Jā. Jā. Vai jūs vēlaties? Jā. Davai! Tātad vai jūs vēlaties? Jā! Vēlreiz! Mēs arī tik daudz pastāstīsim. Jāparecizē. Es ar cilvēku tik spektīvi, es nevaru. Nē, mēs varam. Mēs pastāstīsim par ievadu tēmai, kas bieži vien ir ļoti interesants domgājiens. Cilvēks, tiksim, meklē darbu. Un viņš grib to labo, lielo ienākumu, to ļoti lielo naudas summu. Dažs saka, tā ļoti lielā naudas summa varētu būt 300 eiro mēnesī. Es vairāk neesmu pelnījis. Izglītība. Man vairāk nevajag, man to varētu pietikt. Un viņš jau to tik grūti konceptualizējis, ka ne, tas ir viss, kas man ir vajadzīgs un viss. Un dažs domā, bet ja, nu, es to darbu neatradīšu. Varbūt tas neatnāks un tamlīdzīgi. Bet vienkārši izmainot savu noskaņojumu cilvēks var piesim. Bet jā, nu es viņu atrodu, bet jā, nu es viņu atrodu. Tas izmaina visu iekšējo noskaņojumu, vienkārši noskaņojumu uz to, no negatīva neveiksmes noskaņojumu, uz pozitīvu priekpilnu noskaņojumu. Bet jā, nu man izdodās, un tad tam otrās 300 eiro, bet tu esi priecīgs. Bet jā, nu man izdodās dabūt tagad 600 eiro, un jā, man izdodās dabūt tagad 1000, 2000 un miljonus un tā tālāk un tā tālāk, bezgalīgi daudz. Un ja man izdomās visu naudu, kas pasaulē ir dabūt sev, un dabūtu visiem nekā nav, un tu esi tik priecīgs, man izdomās. Un tad ar šķiet, vajag nezinu, ka tas ir tik īpusāti. Un tad vēlreiz cilvēks atgriežās pie tā, ka nu, varētu meklēt savu īstu darbu. Bet zini, es esmu tikai grāmatvedis, es esmu tikai apkopēji, vai es esmu tikai skolotāji, es neko īstu nevaru citu tā būt, es nav iespējams. Pastieties, jāmācās 32 gadi tas, 50 gadi šitas, vai vēl 30 eksāmenus nolikt, valodas eksāmenus un tādus un cits eksāmenus. Un tad varbūt es dabūšu to, kas ir 500 lats, un pastieties, tur taču prasa augstāku izglītību un tamlīdzīgi. Tas vienkārši nav iespējams, man ir tikai 150 300 eiro alga, nekas cits man nevar būt. Es pat nedrīkstu domāt savādāk.
Tā jūs tiešām sev noskaņojat, bet ja jūs paprasiet, ko tu tiešām gribētu un cik tu tiešām gribētu, un tad iekšējā būtībā tāds maziņš štūrītis, nu, 100 000 būs labi. Un tad prāts, nu, nē, tā nav, tu to neesi pelnīt, tu nedrīkst. Un tad otrā šķita, ai, cik žēl. Un tad vienkārši pastīties uz sevi jau, kas iekšā notiekās. Un tas pats attiecās tieši uz darbu. Daudz no jums jau ir miljonāri, bagāti, pārticīgi. Mēs neteiktu, tiksim, naudas izteiksmēs miljonāri, triljonāri, biljonāri, zilionāri un tam līdzīgi. Mēs teiktu vienkārši pietiekoši laimīgi, pietiekoši bagāti, lai nedomātu par problēmām, lai dzīvo tā dzīve, kā jūs katrs vēlaties. Bet, tad cilvēks pasaka, nu ne, man ir, teiksim, tikai kā piemēru, tas nav attiecāts ne uz skolu personiski. Es esmu grāmatvede, es neko citu nedrīkstu darīt. Tā ir man izglītība, es nekas cits nebūtu. Varbūt tu varētu būt gaišaģi. Nē. Es esmu grāmatvede. Varbūt tu varētu būt dzirdniece, 100 € pa cilvēku dienā. Nekāda problēma, visi nāks pārlaimīgi un viss būs veselt. Nē. Tas nav iespējams. Cilvēki no Indijas, nevis tu brauks uz Indiju, bet viņi no Indijas brauks pie tevis. Nu, nē, tas vispār nav iespējams. Tas nē, es esmu nelaimīgs maziņš cilvēciņš. Šeit tu man sāp vēderis, piemēram. Tas viss nav iespējams. Tas pilnībā nav saistīts ar tevi, bet es izrādīju šo stāstu, piemērā, kā pastāstīt nedaudz plašāk, lai izpratne veicinātos kopistiski iedzinoties šajā stāstā, jo cilvēkiem tā ir vēlāk saprast. Bet tad šis cilvēks sāk saprast, ka, nu, kā mēs sakam pie velna to visu smago darbu, un tās visas problēmas liet malā, es jau esmu noguris smaga grūti domāt, man tas vienkārši nepalīdz. Tas nesagādā man prieku, tas nav priekš manis, tas vienkārši nepalīdz. Un tad atnāk darbs, nu nē, un tad pēdējā bāvēla nauda nebūs, nu nē, man jau ir, nav spēka par to domāt, vienkārši nav spēka par to domāt, noliet to malā, es vienkārši gribu būt mierīgs, laimīgs, brīvs cilvēks. Un tad cilvēks iet tajā stāvoklī, kad paiet 3, 4, 5 dienas, 10 dienas. Viņš ir savā stāvoklī, miera stāvoklī. Viņš jūtās beidzot mierīgs, beidzot laimīgs, beidzot tāds, kāds viņš ir. Viņš sāk jūsties tāds, kāds viņš ir. Un tad beidzot viņš domā, nu varētu tā kā tos 100 000 beidzot nopelnīt. Nu tā kā varētu sākt. Un tad tā otra puse, prātam, pauze. Un tad tā otra, bet tas bija tik smieklīgi, fokus tajā atroka. Un tad tā otra puse prātam saka, ne, tu nevar to darīt, tas. Un tas cilvēks bija tikko tik priecīgs par šo domu, un tad viņš sajūt atkal to, ka es atcietu smago negatīvo domāšanu. Un tajā brīdī tā ir viņa izvēle atkal, vai ļauties tai domāšanai, vai neļauties tai domāšanai. Vai ļauties savai prieka būtībai, kas grib kaut ko vairāk, vai ļauties racēju tautas civilizācijas instinktiem. Un tad viņš tajā brīdī jau ir uz šķēršļu robežas, vai es atpakaļ tur vēlos līst tajā grāvī vai nevēlos, vai es atpakaļ vēlos tur iet vai nevēlos. Tā ir vienkārši izvēle. Un tad pārsvarā bieži vien cilvēks balsta savas izvēles uz to, ka vienkārši tās enerģijas tie uzskata, tie viedokļi, tās salasītās grāmatas, tie, ko cilvēki apkārt teikuši un tamlīdzīgi, ka uz tā arī balstās viņa lēmums. Es negribu baidīties, es negribu to pieredzēt, man negribas tas, man sanāks tas, man neveiksies un tamlīdzīgi. Mīļo cilvēki, nomierinies. Vienkārši nomierinies. Jautājums ir, vai tu gribi, kā saka, rakt, vai tu gribi iet savādāku ceļu, viss, tā ir tava izvēle, savādāku. Un tad cilvēks, ja ir tik daudz izracies melnu muti, melnas rokas, nezinu, kur likties, depresija, slimības un visādas ciešanas, kas ir bijuši tie ceļā. Un tad viņš saka, nē, man beidzot pietiek, es tur vairs negribu. Un tad viņš to nāstu tā, hop, aizliek projām, un tad iestājas miers. Un viņš zina, es tur atpakaļ vairāk neiešu. Un tad viņš tā, nu, tad ko es tagad vēlētos? Un tā, nu, tad tos 100 000 beidzot. Nu, tad tos 100 000 beidzot. Un iestājas prieks. Bet atkal nāk klāt konstruktīvais prāts un saka, tas nav iespējams. Nu, pagrab izlien ārā tādu lūku atvarās un saka, tas nav iespējams. Tad tu aiztais to lūku ciet un aizskrūvē ar skrūvu vienu. Tātad, 100 000. Tu zini, baigais mieres uznāca, baigā laimes sajūta uznāca. Un man gribās vienkārši aiziet pastaigāties uz mežu. Un tad es tur pagrab izlien, nu tur tu 100 000 taču nebūs. Tad to skrūvu aplauz vadā. Un tad uzlēdz kāju virsū, krēslu virsū. Tā, kas tas pat roks? Tas nav priekš mācis, es teicu, tu vairāk neiešu priekš mācis, man viss miesi ir.
Tā, tad iesim pastaigāties, jo es jūtu, ka man tā gribas pastaigāties. Un cilvēks tādēļ pastaigāties, viņš pamana puķītes, viņš pamana notikumus, viņš pamana to, viņš pamana šo, viņam jauns idejas veidojās, jau jaunas varbūtības, ko varētu darīt, ko pirms tam nebija iedomājies darīt, un tam līdzīgi, un tā tālāk, un tā tālāk. Un tad ir garām viens kaimiņš, hei! Ko tu dari? Es domāju, kā 100 tūkstoši apelīt. Nu tas taču nav iespējams, neviens apelīt parādās. Un tad, no kur tie cilvēki uzvarās tā, jo vienkārši ārprāts. Es jau zinu, es jau vienu tādu pagrabātu. Lai jums jauka diena. Un tieši tur, nu gan jocīgs cilvēks, galīgi nesaprot, un tas no pagrabu viņam paklēs. Jā, jā, tiešām jocīgs cilvēks, tiešām galīgi jocīgs cilvēks. Bet tas cilvēks sēž un izbāla to laiku, un tad viņš skatās, vēl viens jāciet garām, un viens ar lāpstu, jo iet garām, un vēl kaut ko parakt, un tev nāk pie kājām rakt jau, un te jābūt tai naudai, tiem 3 eurā stundā, 2 eurā stundā, viņiem te kaut kur jābūt. Un tu viņam pasaka, labi, es paiešu malā, rotas, nu jā, ka jāroga, ko tu nerotas, un es vairāk napriekš man. Atkal viens jocīgais cilvēks sametitējies, galīgi sapārējies. Viņi taču viši kaut ko tur lieto un pīpēja, taču jāroga taisnā virzienā visu laiku, ejam rāk. Un tad tas cilvēks rok, un iet to pašu ceļu. Bet tu jau zini, kas tas pa ceļu, un tu saki, nē, paldies, tas napriekš manis. Un tad pastamies riņķī, apgriežamies riņķī, un tur ir vēl tikpat laimīgi cilvēki. Un neviens pa dzīvi nesūdzās, visiem ir ļoti labi. Un to viņus iepazīst un saprot, bārts, tas ir tik daudz iespējas, ir tik daudz notikumu, tad ir tik daudz skaistu, kas var notikties. Un tad viņiem parunā, bet tik daudz jaunas idejas, un tāda ideja, un to viņiem pasaka, ja viņi saka, bet tā taču ir tiešām baigi labā ideja. Un tad viens meditēns saka, bārts, bet taču pilnīgi nekāda problēma, no? Tu vienkārši pameditē, ievēlies un viss piepildās, tad pat nekas nav jādara. Tad nekur nav jārok, tad nekur nav jāiet, viss pats noteikās. Un tad šo domu cilvēks paņem un domā, nu labi, es varētu pamēģināt, kā tu darbūtās. Viņš apsēžās un tad tas prāts no pagrabu izlēna atkal ārā un saka, kas tu galīgi vienotās palīdzi, ko tu vispār domā mīrēt cilvēku. Un tad tu sāc jau šobrīdus, bet tad atkal vēlreiz. Atkal pagrabu iebītnieki nāk pie tevi, uzmundrināt tevi. Tā ir tava izvēle. Bet tad vēlreiz, pastoties uz šo redzes, lai pastoties tālāk, cilvēks paliek brīvīgāks, gaisīgāks. Viņš sāk redzēt dzīvi daudz plašāk no daudziem skatleņķiem. Viņš redz arī tos citus racējus. Un viņš redz arī beidzot ieraugdos citus neracējus, ja mēs šajā gadījumā pastītos. Radošais prāts palielinās, izpratne palielinās, redzējums palielinās, iestājas iekšējais miers. Un viņš beidzot aiznāk mājās, un tad pie viņa jau ir cilvēki atnākuši un prasa, klausies, kā tu dabūji tik laimīgu dzīves stilu? Un tad, oj, mīļie racēji, mēs jums pastāstīšu. Pirmkārt noliekam lāpstu, nomierinamies. Kā es varu likt lāpstu, ko tu darīšu? Nu, nomierinamies, mīļais cilvēki, lūdzu, nomierinamies. Būs jau labi, nesatraucies tā lāpstu, viņi tur pastāvēs. Viņi nekas nenotiks, no dzelz taisīt. Nekas tad nebūs sajūšā. Mēs viņu varam pieslēgt, lai neviens nezinu garīgi. Un labi. Un mierīgs, tas mierīgs, jā, tas mierīgs. Vienkārši nomienies. Kā nomienies, man tas lūk jāiet uz darbu atkal. Nu, vienkārši ir nomienies par darbu. Tad, kad tu iesi, tad arī tu iesi uz darbu. Tad, kad tu darīsi to, ko darīsi, tad tu arī to darīsi. Šajā mirklī, šajā tagadnē, šajā momentā izbaudi un esi vienkārši šeit un tagad. Un būdams šeit un tagad, tu redzēsi daudz vairāk, sajutīsi daudz vairāk, tu beidzot dos iespēju visumam ar tevi sazināties. Tu beidzot dos iespēju visumam vispār piedāvāt tev kāds variants, jo pretējā gadījumā vienmēr ir tava izvēle rakt, darīt to, nedarīt to, es tagad to nevaru darīt, man vajag to darīt 3:00 no rīta, es nevaru to tagad darīt, jāpagaid 3:00. Tām visiem nedzīs spēcīgākās pulksens trijos, tad mērķis 4:00. Un tad mēs skatās tā, nu tikai nezinu, ka laiks ir nobīdījies diezgan ievērā. Pulksens 3 jau sen vairāk gadarbojas, bet tam pulksens 3 Amerikā, Indijā, Krievijā, kuro valstī pulksens 3. Nē, es pat aizdomājos. Nē, man ir pulksens 3, visas ir noteikti A un Z, un visas apdrošināšana nevar nopirkt. Sežam pulksens 3. Un tad mēs kaut ko gaidām, vajadzētu būt mīlestības sajūtē, bet nav. Vajadzētu būt mieru sajūtē, bet nav. Varbūt es nedarēju darbu, varbūt vajag dziļāk elpo. Nav. Varbūt vajadzētu sēdēt kājas galvas aizlikt. Nav. Ko man vajag darīt? Nezinu. Tad šis akaltas stāsts arī nav stāk. Bet joprojām tā doma ir šeit un tagad ļauties. Arī šajā stāstā jau nedaudz paskaidrots jautājumu, kas bija, kā būt priecīgam, kā jūs sakat, smagnējā vidē, kā būt priecīgam smagnējā vidē. Vienmēr jūs izvēle, vienmēr jūs mirklis un moments izvēlē. Vai jūs vēlaties uzņemt,
vai jūs vēlaties to pieredzēt, vai jūs vispār vēlaties to dzirdēt, vai jūs saprotat, ka tas vairāk nav priekš jums, kā būs, jūs nezināt, kā būs. Bet jums ir vienalga, jo tieši to pieredzi jūs varētu nevēlēties, tieši turiet jūs varētu nevēlēties, jūs zināt, ka tas vairāk nav priekš manis. Tādējādi jūs atbrīvojat sevi, ļaujiet sev būt, kā jūs sakat, gaisīgākiem, brīvākiem, brīvākiem. Un vēlreiz, jūs pārstājiet modelēt savu brīvo gribu izvēli, balstoties no kaut kādām iekšējām bailēm, no pagraba dzelmēm, un tā tālāk, un tā tālāk. Iekšējām bailēm, uzskatiem, viedokļiem, dzirdētiem, tamlīdzīgi, tamlīdzīgi. Īsāk sakot, jūs beidzot atbrīvojat savu prātu. Dzirdēt frāzes, bet tagad ir neliels paskaidrojums ar nozīmi. Un tagad jūs sākat atbrīvoties, jūs beidzot redziet plašumu un skaistumu un varat teikt ar mīlestību un prieku dzīvē. Jūs pat redzat mīlestību un prieku dzīvē pat tajā pašā vidē, kur jūs atrodaties. Jūs vienkārši redzat to skaistāk, savādāk. Jo pretējā gadījumā man jāiet uz darbu. 12. Jāpēcās par datoru, jāiet tas darbs. Un tad mēs ejam, mēs redzam tikai datoru. Un tad mēs sēžam par datoru, mēs redzam tikai klaviatūru un tamlīdzīgi. Bet ja mēs esam gaisīgāki, brīvāki, mēs pat sēžam pie tā paša datora, jau saņemam idejas, saņemam informāciju, saņemam izpratni, redzam piedāvājums. Pēkšņi atnāk īziņa, hei, negribam atsalikties, esam foršs cilvēks, tur esi foršs cilvēks, un tad mēs tā, ne, man jāstāvā, pagaidu dzīvēs, tu protams, ka jāstāvā, tad mēs vienā pamatījā netiksies, un tā kā savīkšē būtība, nu, bet es tā jūtu, tad gribās tur aiziet, nu, bet es tā jūtu, ka man patiksies, tas es tā vienkārši jūtiekšu ar saucienu to darīt, un tad mēs tur aiziem, viņš tā klausies. Sveiks sēdētajā birojā, nāc pie manis, es tev palīdzēšu iekārtot labākā darbā, labākā dzīves situācijā, piedāvāt kaut ko, ne tik obligāti darbs, bet arī kāda situācija, un tad tā, jā, kādu? Nu, ir vienkārši aizdar viens projekts, un viss, nekas vairāk neaizdara. Es zinu, ka tu to varam mierīgi izdarīt, tad nekāda problēma nav, jo tu baigi strādīgs esi. Es zinu. Un tad domā, nu, davai, labi. Un tad tikai, kā tu sāc pievērsēt, tikai, kā tu sāc darīt to, tikai, kā tu sāc virzīties jau tajā sirdsbalsts virzienā, iekšējā sociālajā virzienā. Tu sāc redzēt, kā visa dzīve sāk notikt brīnumaini, un pēc gada tu pasties un saki, ārpēc, es taču tajā brīdī, tajā pagrabas stāvoklī, mazam nevarēju zināt, ka šāda tā dzīve izvērtīsies. Es pat tad nevarēju iedomāties, ka tā izvērtīsies. Un tad tas no pagrabi izlanārā, no jaka nevarēja, un tad atkal, tad viņš tas ir tik interesants, nu iznāc ārā parunāsim, un kas es? Nu jā, kad tur dar tajā pagrabā, es neko nedaru, bet tas ir tik interesants, kāpēc tu tāds esi? Nu tāpēc, ka man ir bāja, kāpēc tā darīja? Nu tāpēc, ka es nezinu, kā jādara, un tamlīdzīgi, un tamlīdzīgi, tamlīdzīgi, tad ir to, ko mēs vēlamies pasācīt šajā stāstā, mīļie cilvēki, tas, ka jūs jau sapratāt apmēram. Kad jūs profesionāli cenšieties darīt visu iespējamo, lai nebūtu laimīgi. Jūs profesionāli ar pilno enerģiju, kas jums ir, cenšieties darīt visu iespējamo, lai būtu, kā jūs sakat, arī nabadzīgi un nedzīvot to dzīvi, kā jūs vēlties. Tad, kad jūs sākat saskaties ar brīvību, jūs sākat sajust savu patieso būtību. Tad, kad jūs sajūtiet savu patieso būtību un sākat starot savu patieso būtību, tas ir tas prieks, tas ir tā laimes sajūta, tas ir tā prieks sajūta. Mīlestības sajūta, jeb kādu veidu sajūta, kas jums liekas vienkārši mierpilnu, laimīgu, svētu un patīkamu būt vienkārši šajā mirklī. Tajā brīdī jūsu viss noskaņojums izmainās, jūsu viss starojums izmainās un automātiski jūs vairs nedzīvojat tādu dzīvi, kā jūs bijat pirms tam. Automātiski visas situācijas priekš tevis paši sakārtojās. Tas ir vienkārši vēl viens, mēs varam teikt, visuma likums. Kāda enerģija tu starotā, tu saņem atpakaļ. Ja tu esi priecīgs, mīlīgs, laimīgs sajūsmā, tu visu to pašu saņem ar atpakaļ. Ja tu esi dusmīgs neapvienāts pagrabi iedzīvotājs, tur ir centies ielīst tajā pagrabā vēl vairāk. Un tajā pagrabā, ja tur nekā nav, tur viss ir vienkārši neapvienāts, nepilnīgs, nepilnīgs. Tad, kad tu sāc kļūt pilnīgāks, tā visa dzīve visos līmeņos kļūst pilnīgāka. Tā, vai šis stāsts kaut ko paskaidro? Jā. Kaut kur paskaidro? Tas bija stāsts par darbu, bet kā ir ar attiecībām? Tieši pilnīgi identiski, tieši tāpat. Vienmēr cilvēkam pieprasās izmaiņas, vienmēr cilvēks sajūta, ka viņš izmainās, ka cilvēka enerģiskais starojums izmainās, ka cilvēks pats izmaina savu enerģisku noskaņojumu. Viņš vienkārši spiežās ārā no tās vidas, kur viņš nav piemērots. Viņš vienkārši tikai šampanieša korķis sprāks augšā. Tālāk ir jūsu vēlme atkal, vai tas ir priekš tevis, vai tas nav priekš tevis, tā ir jūsu izvēle. Bet vēlreiz, izmainot savu attieksmi, izmainot savu enerģiju, jūs varat izmainīt ar visas situācijas, kas jums riņķīgi. Izmainot sevi, savu noskaņojumu, savu starojumu, pilnībā visas situācijas riņķīgi jums izmainās. Pilnībā visas situācijas riņķīgi izmainās. Tas, kas nav priekš tevis, tu apzinies, ka tas nav priekš tevis. Tas, kas ir priekš tevis, tu apzinies, ka tas ir priekš tevis. Tas, kas
ir priekš tevis, bet nesenāk tu apzinies, kā tas ir, ka tam vajadzētu samākt. Tikpat labi tā ir viena iekšēja enerģijas attieksme, vai tā varētu būt dusma, neapmierinājuma sajūta, tieksmes sajūta, kā liekšējais pagrab cilvēks pēc to kaut ko, ka vajadzētu būt savādāk. Tikpat labi tas ir vienkārši ar tevi pašu saistīts, ar tevi pašu saistīts, izmainot noskaņam, izmainot savu izpratni, tur izmaina visu apkārtējo situāciju un izproti to daudz plašāk, daudz plašāk, daudz plašāk. Bet kā tad no tā, tad tas pagrab cilvēks atbrīvojās ar laiku, viņš pazūd? Tas pagrab cilvēks ir visu jūs uzkrātās emocijas, visu jūs uzkrātās emocijas, visu jūs uzkrātās, kā jūs sakiet, mamma biedēja bērnu, kad jāiet obligāti visas 30 klases, jāvācās no A līdz Z, visu laiku desmitnieki. Un bērns vasīja, kāpēc? Nu tehniski, es nezinu, ka to tas ir jādara, es varētu, darbu nedabūs, tu jau nedabūs darbu tā sakot. Tad varēs tas bērns sabijies, sabijies, viņā jau konstruktīvs, konstruktīvs, viedokļi, viedokļi, aizvēl pie kādu mācīt, ai, jaunāk visu laiku ziedot, ja ne, jūs satiksiet visu LL un tā tālāk. Un tad vēlreiz atkal iestājas un ir tikai būvēts bailes, bailes, bailes. Un tieši tas pats pa televizoru, nu mēs saucam to dāvanu kaste. Jābaidās no tā, jābaidās no tā, drīkst darīt tā, būs tā, būs tā un tā. Un cilvēks tik daudz sevi saliek tajā pagrabā iekšā. Viņš sev to negrib turēt, viņš ieliek to pagrabā iekšā. Un tad tas pagrabā rūķi sacit vaļā, es tev vērš pālpošu. Un tā tālāk, un tā tālāk. Tad vēlreiz cilvēki uzņem tās iekšējās enerģijas, uzskati, viedokļi, ticības. Es vienkārši kā vārdam teiktu enerģijas, enerģijas sajūtas. Ar kurām jūs paši saskaraties un vēlreiz izziniet šo enerģiju, izziniet šo sajūtu, iepazīstiet šo enerģiju, šo sajūtu un saprotiet, vai tas ir priekš jums, vai tas nav priekš jums, vai tas jums palīdz, vai tas jums nepalīdz, vai šādu ceļojot, vai šādu pieredzējot, tas tev palīdz iepazīt sevi vai nepalīdz, vai tu tā vēlies dzīvot vai nevēlies, un pārstāvā cilvēki saskarās ar ciešanām, kas saka, hei, mīļais cilvēki, tas nav. Priekš tevis, tas nav priekš tevis, nē, man vajag, viss man vajag, nu, tu taču neredz, ka tev nesinā grūti un tam dzīves, nav priekš tevis, nē, nē, es iešu, cīnīšos, es izcīnīšu, man sanāks, un sanāks, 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 un tad viņš beidzot gultajā gultā, jau puses slimi beidz, labi, un tā padodās pēc to, nē, nē, man vajag, nav vajag, vajag, nē, vajag, nē, cīnās, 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 vēlreiz, tas varbūt nav tik smieklīgi, kā varbūt mēs paņirgājamies pa cilvēkiem, bet tas ir tieši tā, kā cilvēks dzīvo, ka viņš pats sevi konstanti dara pāri, ka viņš pats sevi rada ciešanas. Ciešanas nav nekur iedotas jums. Jūs cilvēki paši sev veidojiet ciešanas, jūs cilvēki paši sev uzturiet ciešanas, jūs paši rokiet, jūs paši kāpiet uz saviem grābekļiem. Jautājums ir tikai vienīgais jautājums ir, kāpēc jūs kāpiet uz tā paša grābekļa? Kas ir iekšā tāds, kas tur piesaudz? Kas ir iekšā tas, kas sauc to turiet? Tas arī ir jautājums, ko jūs cenšaties izzināt. Mīļie cilvēki. Tā. Nu, emocionālas sajūtas var, piemēram, vairot, jā. Nu, to prieku. Savairosim, būs trīs. Jā, to prieku un tad ar laiku man, es vairāk dzīvoju tajā priekā, jā. Arī. Tā, prieku nevajag mākslīgi radīt. Nevar tā. Es tagad būšu priecīga. Prieks nāk tad, kad visu laiku esmu noņemts. Prieks jā, nu, nāk un nepadecies. Izbaudīt. Jā. Jā, bet piemēram, tad, kad ir fiziskās sajūtas, piemēram, sāk mugura. Kā jā. Es varu izbaudīt tagad, ka man viņa nesāk? Ko tā mugura tev grib pateikt? Ko tā mugura tev grib teikt priekšā? Kas ir tas, ko tu dari nepareizi? Kas ir tas, ko tu nedzirdi? Kas ir tas, ko tu domā pārāk daudz? Kas ir tas, kāpēc viņi to signalizē? Kas ir tas, vienkārši vēlreiz, noņemam satraukumu? Iemeditācijas stāvoklī. Atslābinamies. Un vienkārši parunājam ar savu ķermeni. Ar savu, es varu teikt, ķermeni var pavisam vienkārši parunāt. Drīzāk tā, viņš ļoti bieži pat histērijas kliet. Zirdi mani, zirdi mani! Tu cilvēki man runā, nē, nē. Nevar gulēt tagad, jāizstrādā. Ej, gulēt! Tā es sapošu galvu, pēc tam trīs medēļas guļu to no vietas. Bet ja būtu izgulējis vienkārši vienu stundu, nekas to nebūtu bijis. Bet ne, man jāizstrādā. Tad vēlreiz. Ķermens vienmēr signalizē, ķermens vienmēr dod impulsus, ķermens vienmēr dod sajūtas. Arī dzīve vienmēr dod sajūtas, sajūtas, sajūtas. Pasak to priekšā, pasak to priekšā. Līdz ar to vienkārši, ja jūs ļoti sensitīvi esiet, ja jūs ļoti atslābinājušās, ja ļoti, kā saka, gaisīgi esiet, jūs nekad nesaskrēties nekādām problēmām. Bieži vien arī sāpes, kas varbūt tagad atsties no meditācijas, vienkārši atkal ir tās, kas atspogļo enerģētiskos nospiedumus. Ja cilvēks ir brīvis, gaisīgs, kas saka, esībisks, esībisks, esībisks,
viņam nekad nekas nesāp. Viņš nekad nav izsalcis, viņš nekad netiecās pēc naudas. Viņš vienmēr ir pilnīgs. Tad šajā stāvoklī šīs sajūtas vienkārši atspoguļo iekšējo nepilnību, iekšējo nepilnību. Caur kuru saskroties, tu var apzināties, ka kaut kas ar tevi joprojām nav kārtībā. Kaut kas ir tāds, ko tu vari sev sakārtot. Kaut kas ir tāds, ko tu vari sev pilnveidot un paskatīties uz situāciju no citas redzes leņķa, no citas skata. Vēlreiz tas ir iznāšanas ceļš tā pašai ar sevi. Tā, ja tu gribi kaut ko precizēt, droši precizēt. Es gribu parādāt kā vienu lietu. Burvīgi. Cik es esmu sevi izzinājusi, tad man kā saki šī rakšanas sajūta, tā nepieciešamība, tas tā balss no pagrabu par to rakšanu nāk augšā, tāpēc, ka manī nav pārliecības, ka vienalga kā un kas, tad kāds tur augšā pa mani jebkurā brīdī un situācijā parūpēsies. Man nav šī tieši paļaušanās. Tā, tieši tā. Tev nav paļaušanās dzīvē. Ne dzīvē neviens jūs nav atnesis šeit. Un pēc tam ar pātāk visu laiku zvetējis un sodījis. Neviens nav. Dzīvē jums šeit ir visa brīvā griba, visa izpausme būt kādu jūs vēlaties. Arī šajā stāvoklī, ko tu minēji, sajušana cilvēks, teiksim šajā piemērā, ko tu tieši prasīji. Mēs teiktu, šis cilvēks nav sajūtis sevi. Sajūtot sevi uzreiz ir izpratne par to, ka dzīve vispār par neko nevar uzsverties, ka dzīve vienmēr par tevi parūpēsies, tikai tu mīļais cilvēks parūpējies par sevi. Ļauj sev dzīvot to, ko dzīve to piedāvā. Ļauj sev būt to brīnumaino dzīvi, ko dzīve to piedāvā. Tad atbildi jautājumu, jā. Priekā. Mēs jau pateikt vēl vienu noslēpumu. Tad, kad jūs sajūtīsiet. Tad, kad jūs sāksiet sajust savu patieso būtību, tad, kad jūs sāksiet sajust savu iekšējo laimes starojumu, jums vienkārši viss lēnām kļūst skaidrs ar izpratni. Un jūs uz savu vēsturi pagātni vai uz to konkrēto situāciju skatīsieties ar plašāku redzējumu, plašāku izpratni, daudz savādāk, un jums būs plašāka izpratne iekšējais miers. Varbūt asarim kā nobrīd, cik dzīvi tomēr skaisti ir. Un tā tālāk. Tie ir vienkārši simptomi, kad jūs sajūtīsiet to, ka jūs sākiet pietuvoties ar patiesai būtībai. Tas ir vienkārši arī simptoms vai sindroms, savsiet kā gribiet, tom, ka jūs beidzot dzīvojat tas, kāpēc jūs esat piedzimuši. Tik vienkārši. Tad patīk domām cilvēkam, jāpadomā. Pagad cilvēks ar slotu jau daudz pa grīdu. Domā, es tā esmu. Mēs dažiņā pārfrāzējam. Nevienā brīdī mums nav tāds, ka mēs sakām, tas ir kaut kas, ko mēs nevajadzētu darīt. Tas vēlreiz tā ir vienkārši jūsu izvēle, jūsu izzināšanas ceļš pieredzēt, skatīties uz dzīvi un izgaudīt dzīvi tādu, kādu jūs to redziet. Bet cilvēks saskarās ar ciešanām, ja viņi pārāk daudz jau rakuši. Pārāk daudz, un dzīve pieprasa citu gājienu. Tu pats, tava būtība, tava dvēsele pieprasa citu gājienu. Bet cilvēki prāts pretojās, un tad ir rodas tie blakus produkti kā ciešanas. Tā, mīļie cilvēki, vai vēl kāds jautājums? Man jautājums, bet par ko? Par meditāciju, nu kad, ja meditējot atslābinās, jā, es tam laiku, es varētu saprast, ko tie putni grib man pateikt. Man tāds... Dzeguzītis. Nē, vairāk tādām vārnām un slūkām. Man liekas smieklīgi, bet nu es... Kāpēc smieklīgi? Ir interesanti. Viņa maniem tā kā runām, bet es nesaprotu, ko viņi. Tā, tad jautājums ir, vai meditācija tev palīdzēs dzirdēt vārnas? Nu jā, tā kā ir tā, nu, tā kā... Bet tas bija jautājums. Valoda, nē, putni ir tāda vieta kā putni valoda. Bet kā tas tā kā izpaužās vecvecos laikos ir cilvēki, viņi ir sapratušies ar putniem, jā? Nu, tas... Senajos laikos cilvēki ir sapratušies pilnībā ar visu. To skaitā arī ar putniem. Vēlreiz mēs esam iedotam atbildi uz šo jautājumu. Tad tu vēlēsi vairāk izprast un sajust, teiksim tā, putnu valstību. Jā. Un sajust to sevi, ļoti labi. Tad pirmais, kas ir, no sākuma atbrīvojas no tā, kad viņi kaut kādā savādākā veidā, tev nesaprotamā veidā sarunājas. Atbrīvojamies no tā koncepta. Viss nav daudz vienkāršāk nekā cilvēkiem liekas. Cilvēki pārsvarā rada konceptus tam, un tad tas viss sarežģījās, un viņš cenšas sagaidīt. Tātad vārna ir kaut kāds dusmīgs dzīvnieks, viņš varētu man kaut ko aizrādīt un teikt vai brīdināt, piemēram. Ir koncepts. Bet, ja mēs pasmēs uz to, ka vārni ir izmēroju hiperaktīvi, viņi tādā, neko balodīšu, patēlopinīt to vārnu, un tad viņi tā pasmējās, interesanti, nu, izbaut to kā humoru, piemēram. Bet tad vēlreiz atbildes tev jautājumu būtu, noņem konceptus, noņem uzskatus, un atbrīvoties. Tātad,
vai meditācija var iemācīt vai palīdzēt to? Jā, bet ja jūs nevarat paši savus koncepts atbrīvot prātā, uzskatos un tamlīdzīgi un domāt, kā tam vajadzētu būt, tad arī nu, tik tehniski tas nevar palīdzēt, bet pati meditācija jau ar ideju kā tādu atslābina uzskatus, atslābina domāšanu, atslābina konceptus. Tātad meditācija visos virzienos var palielināt jūsu sensitivitāti, palielināt jūsu jūtīgumu, palielināt jūsu telepātisko dotību, pret apkārt jau vidi visos virzienos atbildi ir simtprocentīgi jā. Bet kā tie putni, viņi sazinās tā kā prātā, tā kā tropiņus, no, kad jūs te viens ar otru sazināties, kad jūs tur runājat savā starpā? Viņi... Bieži vien ir atsevišķi dzīvnieki putni radības, kas tam negrib sarunāties, viņiem ir pilnīgi vienalga, kur domā. Viņš ies pagrauzīs savu zariņu, viņš aizies aizvados tur pie citas dzaguzītas, citas vārniņas, un viņi izbaudīs to, kas viņi ir savā patiesā būtībā. Viņi izbaudīs savu mirkli, savu mirkli, savu mirkli. Nē, bet es domāju, ka tiem, kas tieši nolaižās tieši demonu priekšā skatās. Tā ir otrā kategorija, kas tieši vēlas piebildīties, kas tieši vēlas, tā kā intuitīvi pareizi teici. Un tad ar tiem putniem, tad mēs varam pastāstīt stāstu, kā sajust tātad šo putniņu. Atrodo pie teviņu putniņš. Pirmais, viņš jau uzreiz atspoguļo tev iekšējās, varētu teikt, trauksmi, varētu teikt, putns vien atlidoja, varētu teikt iekšējo satraukumu. Nedaudz atspoguļo, ka kaut kas ir atkal noticies dzīvē, kaut ko noticies. Un tad pirmais, kas ir, ļaut sajusties, kā ir būt putniņam. Sajūti to spāvoli. Sajūti, ko viņš skatās, sajūti, kā viņš skatās, ieiesajūtās. Tad, kad tu noķersi, ka tu esi tas putnis, tad, kad noķersi, ka tu jūti to putnu, tu varēsi izveidot, kā sacīt, telepātisku sajūtu apmaiņu, izveidot, kā jūs sakat, sajūtisku kontaktu ar viņu, izveidot, tad ir tā, iedziļināties viņā. Un, kad jūs sāksiet izveidot jau šo, kā jūs sacīt, iedziļināšanās saikni, iedziļināšanās kontaktu, jums jau būs izpratne, jums jau būs plašāka sajūta, un jums jau arī atnāks kaut kādas bildes. Un tad nebaidieties uzdot jautājumu, putniņu, mīļo putniņu, ko tu tur redzi? Čip, čip. Bet atnāks sajūtas skaidrojums, ka tā ir pavisam savādāka būtība. Tas nav cilvēku prāts, tas nav cilvēku domgājums, tā ir pavisam savādāka būtnība, un caur to izzināšanu, caur to, ka jūs societ enerģētisko salāgošanos, arī uzreiz izpratne pavarās par to, kāda tā ir tā enerģētiskā būtība tieši konkrētam putniņam. Un tajā brīdī mēs jau nedaudz saplūstam ar viņu, mēs jau izvedam emocionālu kontaktu, mēs izvedam emocionālu saikni, jūs varat teikt arī caur sirdi. Vai šis stāsts kaut ko nedaudz palīdz saprast, izzināties jaunu domu iedod? Vai pilnīgi vispār neko? Jā, palīdz. Tas, ka tur jau sāk justies tā kā putnus vai kā, tas jau... Tu ieeji viņu enerģijā, tu enerģiju to sajūtu uz sevis. Tikīdz kā tu sāksi sajusties kā putnus, pēc tiek vienkārši viņu ilgi skaīties vai kādu brīdi skaīties, jau sajūtīsies kā viņš. Ar to sajūtu jūs jau enerģētiski atrodaties viens otram, kā es sakiet, virsū vai viens otram iekšā vienā laikā un telpā. Un caur to enerģisko sajūtu jūs jau varat apmainīties ar informāciju. Bieži vien cilvēku prāts ir tas viss, kas sarežģīja visu, neļauj atslābināties, neļauj ļauties. Un kaut ko sagaida no viņa. Bet šajā gadījumā jūs varat izmantot prātu tikai, lai saglabātu atmiņu, lai saglabātu pieredzi, bet samā iegūt izpratni caur to. Man ir jautājums, kāpēc šādu stāvokli nevar, tādā nevar ieiet visu laiku, kad tu vēlies? Man ir šitāda mistiska pieredze, es vienā brīdī izejot uz loģijas sapratu, ka es esmu tā pretī stāvošā māja, un kad īstenībā viss, kas ir uz pasaules, esmu es, un kad arī tie ir, nu, kad viss ir manī, un es esmu visā, un vispār nav tāds, kas skatās, uz ko skatās. Jā, tālāk, kāds jautājums? Un tajā brīdī, nu, dēls, piemēram, vienāca un vapsības nes iedzērus, ja? Nu, jo es biju tik laimīgi, es skatos no gomstā. Tu varētu atbildēt, dēls minēs, esmu pārdzērusies, jo es arī esmu visi tie litri, kas tagad ražojās. Tu pirmo reizi ierāvi, tur aptaustu mājās tās mantas, tev liekas, ka tu viņus redzi pirmo reizi, vispār tas ir vārds, tu esi tik kaut kāds tāds laimīgs un tāds kaut kāds starā. Tātad, sajust apziņas forma, sajusties ar apziņu uz vienu viļņu, jo tas skaisti ļoti vienkārši. Nu, tas kaut kādu laiku, bet, nu, stundas kaut kādas ir, pieņemsim 3-4 un viss, un pēc tam es vairāk nevaru, tāpēc es visi nākošā dienā uz tās loģijas, es skatos uz
to māju un nifigā nenotiek. Ja, tā domāju, satraucamies, kāpēc tas tā nenotiek vairāk? Es gribu, kāpēc nenotiek. Vēlreiz. Tātad visu vēlreiz. Prāts atpazīst šo stāvokli, prāts saprot šo stāvokli. Bet, ja iekšā ir nedaudz, kā jūs sakat, atkal varētu teikt satraukums, tad pēc tā pieredzes, skaistās jau tās burvīgās pieredzes, prāts pēc tam... Prāts pēc tam satraucās. Malku cilvēks. Pārāk satraucās cilvēki. Tā, tad tas satraukums, tad vēlreiz, tā arī šī pieredze, pēc tam atspoguļoja, joprojām satraukumu. Un arī satraukums, prāta konceptualitāte, pat gribot to sasniegt, pat gribot tajā stāvokli atgriezties, jau ir pretošanās tam stāvoklim, kā mēs esam teikuši, enerģija, bet izvēl tā, plūstošā patīkuma enerģija, arī to enerģiju, ko tu raksturoji, ar to sajūtu stāvokli, ko tu raksturoji, ir tajā brīdī, kad ir absolūta, vai teiksim tā, pietiekoša ļaušanās un pietiekoša atbrīvošanās. Ko līdz jūs jau nedaudz sajūtiet enerģiju, visi jūs ķermenis sāk pilnībā atlaisties. Bet ja ir kaut neliela pretošanās, ja ir kaut neliela bloķēšanās, ja ir kaut neliela ierobežināšanās, kaut neliela spriedze iekšā, kaut neliela tieksme iekšā, tas jau ir tieksme, es gribu to just, tad nevis gribu to just, bet tu cīnies, man to vajag, man to vajag kaut ko sajust. Tad tajā gadījumā ieteikums vienkārši kā šo stāvokus iegūt brīvākus ir vienkārši pilnībā nomierināties, pilnībā atlaist domas. Tad, kad jūs atlaižat domas, jūsu ķermeni visi enerģētiskie muskuļi atlaižās, un tad viņi sāk tikai uztvert, tad viņi sāk pakļauties apkārtējo enerģiju mijiedarbībai, tikai tad viņi sāk ļauties apkārtējo enerģiju mijiedarbībai. Un tad, kad jūs esat pilnībā atslābinājies prātā, tad tā, ka jūs enerģija paši ir atslābināta, tikai tad jūs paliekat sensitīvāks. Izbaudiet, izgaršojiet to vairāk. Un šajā pašā stāstā arī tas pats, ko iepriekš mēs stāstījām par to, aiziet pļavā pie akmentiņa, pasēdēt un izbaudīt to, ka jūs paliekat tik sensitīvs, ka jūs sākat just koku pozitīvu enerģiju, zemes pozitīvu enerģiju, dzīvnieku pozitīvu enerģiju, saules pozitīvu enerģiju, puķīšu pozitīvu enerģiju. Jūs paliekat jūtīgāks, jūs pat sajūtās jau jūtiet, ka jūs varat sazināties ar koku, jūs varat sazināties ar zemi, ar dabu, ar viskas apkārt. Jūs vienkārši beidzot esat atslābinājies un enerģija ir pakļāvusies. Tas būtu kaut kas līdzīgs, ja mēs teiktu aforismā savādākā stāstā, ja mēs tā teiktu piemēriski, iedomājieties sevi, kā betonu bloku iemutinētu ar armatūru un vēl riņķī uzlikt metāla kārtu, lai nekas neietraucē. Un ieliekiet sevi ūdenī. Un ūdenī maigi, silti, vilnīši, bet jūs esat augsts betonu bloks. Man ir jāstrādā, un plūst tie viņi uz augšu, lai bet jūs stāviet tieši tajā pašā vietā. Bet tad jūs izmainiet savu stāvokli, izmainiet savu enerģiju, jūs atslābināt, pakļāvīt, jūs esat tie paši vilnīši. Kā vilnīts vienā galā, uzsit čuvaks, hei, vilnīts aiziet, es tu sāc viļņot, un tu sajūti to vilni, tu sajūti to meseģi, tu sajūti to sajūti. Bet ja tas bloks neko nejūti, man jābūt blokam. Tātad šajā gadījumā šis plašākais stāsts ir vienkārši izskaidrams to, kad būt un pilnībā atslābināties un ļauties. Tieksmes pazudot ļaujumies. Es negribu neko sastāvēt, es vienkārši ļaujos. Es vienkārši esam un izbaudu. Un tad, kad mēs esam izbaudami, mēs jau paši sākam savu apkārtu enerģiju vairāk. Tikpat labi nākušies, mēs sirdīsim kaut ko vēl skaistāku, vēl patīkamāku. Piemēram, kā ir būt mazai puķītēji uz palodzes, un tas ir būt daudz debešķīgāk. Bet, prāts, gribāk kaut to iepriekš jau sajūt. Bet šī sajūta būtu vēl skaistāka. Tā ir atbildes jautājumu. Tā, vēl pēdējā jautājumi. Ja cilvēks ir tik jūtīgs, viņš arī sajūt uz sliktu enerģiju. Viņš sajūt jau sliktu enerģiju sevī, un tad viņam jāsaprot, kas ir slikta enerģija. Viņš nevar sajūsties, nu labi, viņš var sajūsties slikti, ka viņam rodas pretīgas sajūtas, ka viņam uzrāda bailes un tamlīdzīgi. Bet tad vēlreiz atkal ir prāta koncepts, kas to visu pastiprinā. Tas ir kaut kas slikts, no to jāizvairās. Vienkārši pasīties to savādāk. Vai šī sliktā sajūta, vai šī nepatīkamā sajūta to palīdz? Nē, tad atbrīvojam viņu, atlaižam viņu. Ejam atkal sliktā sajūta uzpeld. Tas taču nav priekš manis. Un tad nav pagrabi daudzās, ir gan priekš tevis. Nē, tas nav priekš manis, nomierinies. Vēlreiz, jūs pats
patstāvīgi katru mirkli izvēlaties, ko jūs vēlat pieredzēt. Un jūs pieredzēt to, ko jūs izvēlaties. Bet kā mēs jau stāstām iepriekšējā stāstā, tajā, kad jūs patstāvīgi veicat lēmumus balstoties no, kā jūs saucat, tām pašām sliktām enerģijām, ja tādā gadījumā. Tad vēlreiz, ko līdz jūs sāksiet kāpt, kā saka, augstāk enerģiski, garīgāk enerģētiski, tad kā balta lapa jūs būsiet, un visu, ko jūs saucat par slikto, tumšāk lauki, prāt uzskatām, būs vienkārši daudz garšīgāk, izteiktāk, sajūtamāki, un tā vizuāli būs projām vai ļauties tam, vai atbrīvot to, tas nav priekš manas vairāk zelta likums. Es varu uzprasīt par tiem paranormāliem tiem. Variants bija video kaut kāds, tad vien kaut ko lasīja tur, un aiz muguras viņai krēslas pakustējās, un viņa tās atbīstās, un skatās, kas tur bija. Tā, bet tas ir tāds uz tādu robežu, ka viņai tā kā varbūt bija, varbūt nebija. Un tā viņa turpina lasīt, bet tad pakustās tieši viņai acu priekšā, un tā viņa ritīgs atbīstās tur, un to, kas notiek, un grib mukt ārā. Un tad viņi tajā brīdī, kā skrēja, tad tur vēl galva un krēslas salīja priekšā. Cilvēki, kurie baidīja, baidās, ir īstenībā ļoti aizrautīgi spēle daudziem citiem. Viņi pabiedē viņu, un tad viņi priecāja, paties, kā viņš baidās. Un tad sanāk vēl, un paties, kā viņš baidās, un tad vēl. Bet tev taču nekas mīļais cilvēki nevar notikt. Bet viņš tā baidās, un tās attieksmes ir tik interesantas, tās, kā es sakat, reakcijas ir tik interesantas un tamlīdzīgi. Un tad pilna mājos plokiem sanāk, tas ir tā foršā sieviete, kas baidās. Notēlo, ka tu esi liels briesmonis, ok, labi, uuuu, ko es ir tās balsīs. Tad, ka viņi vienkārši, es vēlāk nebaidās, man pietiek, kad tie čuvaki tādi, ah. Jā, nākošais, kurš jāmeklē. Bet bija baigi jauti. Vēlreiz, mēs ko gribam pateikt to, ka joprojām. Tā iekšēja attieksme ir tā, kas jau piesauc notikumus, tā iekšēja enerģija jau ir tā, kas piesaista notikumus. Bet atbildēt uz konkrēti, ka tā ir visos gadījumos, mēs nevaram atbildēt. Kā piemēru, vēlreiz ieliekot šo šajās tēmās, kad ir tas, kad jūs iepazīsiet savus iekšējās enerģijas, vai tās ir bailes, vai tie ir uztraukumi, un tā tālāk, un tā tālāk, un tā tālāk. Tā jums pat šitīsies, ka gleznes sāk kustēties. Tā jums šitīsies, kad grīvis kustās, locīties sāk. Tā jums teiks, ka kāds jau plecs uz rokas uzliek, un tā tālāk. Pagad, roku uz pleca. Plecs uz rokas. Lieguļās tavā saujā. Tā. Mēs jau labprāt turpināt bez apstājas šo, bet, diemžēl, ķermenim, kā saka, fiziskie resursi sāk izsīt, un viņš pieprasa to, ka gribētu pauzi uztaisīt. Bet mēs labprāt paturpināt vēl šo tēmu. Vai ir jautājumi? Kādu tēmu? Mani, te ir kādu. Man interesē par sapņiem, kāpēc vispār mēs redzam sapņus, un kā var saprast, un vai visiem ir viens un tas pats skaidrums sapņus, piemēram, redzot mazu bērnu, vai visiem ir viens un tas pats, vai katram tas ir savs. Kā var saprast savus sapņus? Visiem nav viens tas pats. Visi neredz vien to pašu bērnu sapņiem. Visi. Katrs ir unikāls. Katrs ir unikāla pieredze. Tad vēlreiz, sapņi nozīme. Kad jūs nosapņojat biedējošu sapni vai patīkamu sapni? Pastīties uz sajūtām. Kā jūs jūtaties? Vēlreiz cilvēki dažreiz nosapņo sapni, pēc tam viņi paniski krīt panikā un nezinu, ko darīt, tagad baigās bailes un tālīdzīgi. Un tad viņi nezinu, ko darīt, nezinu, ko darīt. Vēlreiz tas ir tieši tas pats, ka tas spoks pakustīni uz krēslu nedaudz un uzskatīt panikā bailēs. Tieši tas pats ar sapni, ka sapnis jau atspoguļo jūs iekšējās enerģijas. Sapnis vēlreiz ir jūsu iekšējā enerģija vizuālā interpretācija, tagad jūs esat atslābinājies. Nakts vidū, kad jūsu, kā es sakiet, smadzene sāk izlīt vairāk un vairāk to, ko jūs sauciet par trešās acis iedzeru. Viss enerģijas sāk vieglāk un vieglāk ilustrēties. Bieži vien jūs uzņemat enerģijas no ikdienas apkārtnes, un tad tās enerģijas sāk ilustrēties. Pārsvarā tās ir vienkārši jūsu paši iekšējās enerģijas, kas ilustrējās pieredzēs, kas šķietam bezgalīgi īstas, jo jūsu fiziskā mīļa darbība šeit ir ļoti samazinājusies. Citos gadījumos sapnis ir vienkārši, kā jūs sakiet, iziešana no ķermeņa, astrālā ceļošana, aizlūkšana citās dimensijās un tamlīdzīgi. Tos mēs vēlam citā pusē. Vēlreiz sapņi arī ir, kā jūs sakiet, komunikācija. Jūsu, kā jūs sakiet, iekšējais fiziskais stāvoklis ir diezgan atslābinājies, enerģija kļūst pakļāvīgāka, pļakā pakļāvīgāka, lai spētu uztvert atsevišķas, kā jūs sakiet, informācijas. Tātad vēlreiz. Ja sapnis jums izraisa biedējošas sajūtas, vēlreiz paskatieties uz to, ka šī sajūta ir kaut kas, kas jūsos atspoguļojas, un kāpēc jums ir šī sajūta, jūs to sajūtu varat beidzot atbrīvot. Ja sapnī jūs sajūtiet patīkamas sajūtas, vienkārši izbaudiet to, cik tas ir patīkams sapnis bijis, un interesanti. Bet vēlreiz, ja ir kaut kas, pa ko jūs satraucaties, tad kas ir tas, pa ko jūs satraucaties? Paskatieties uz to, aplēgiet to, padomājiet par to, atslābiniet to.
Un vēlreiz vienmēr jūs brīvā izvēle, brīvā izvēle, brīvā izvēle. Cilvēki, kas neapzina savu iekšējo būtību, savu iekšējo stāvokli, savu iekšējo enerģisko būtību, viņi bieži vien pat var satraukties un sabīties par visiem sapņiem, un tad nezin, kur likties, jo domā, kas piepildīsies, un tad var zaudēties panikas laikus, un tā tālāk, un tā tālāk, un tā tālāk. Bet šis ir tas varbūt tas trakais gadījums, ko mēs izceļam. Tad vispārīgi, kā skatīties uz sapņiem, skatieties uz to vēl vienu rīku, kā izzināt sevi, vēl vienu rīku, kā saprast sevi, vēl vienu rīku, kā saprast savas enerģijas, vēl vienu rīku, kā izzināt enerģijas. Tad, kad jūs virzieties tālāk un tālāk un tālāk, sapņi var kļūt par ļoti aizraujošām pieredzēm. Sapņi var kļūt par ļoti īstām aizraujošām pieredzēm, ar kuru jūs varat iegūt ar vērtīgas, kā jūs sakiet, atzinības, izpratnes un tā tālāk. Vai ir kāds precīzāks jautājums, vai tu vēlies kaut ko vēl pavaicāt ar šo tēmu saistībā? Tā, vai vēl pēdējā jautājuma? Vai vēl jautājumu? Vai laikam var. Misija, to, kā apzināties, nu savu misiju cilvēkam katram mums ir misija, vai tas arī tāds kaut kas? Tava misija būtu patstāvīgi laimīgam katru mirku, katru mirku, katru mirku. Visiem vienādi? Katru mirku, katru mirku. Katru mirku? Visiem pastāvēt no sākuma uz sevi, un ja mēs katru mirku būsim tas pats. Būsim mēs priecīgi, laimīgi un ļausimies šim mirklim, mēs vairāk. Mēs arī sāksim, kā saka, citos redzēt viņu uzdevumu, citos redzēt viņu uzdevumu. Tikpat labi viens ir laimīgs, cits ir laimīgs strādājot. Viņš ir tik laimīgs, ka viņš ir palīdzēt kādam. Cits ir pasakai laimīgs taisot ēst. Cits ir pasakai laimīgs dodot palīdzīgu roku otram. Un tā tālāk, un tā tālāk. Kad jūs esat ar savu stāvokli, visa dzīve vienkārši pati notiekās. Jums tā labas nav vajadzīga, visi bedres, visi grāvi, paši izlīdzinās, paši saliekās, un jūs esiet, un jūs dzīvojat. Tas ir kā jūs sauktu enerģiju kustībā, tikīdz kā jūs uzņemiet enerģiju, tā pati kustās, pieredze. Bet tad, kad jūs sākat enerģiju bremzēt, apslāpēt, vilkt katrs uz savu sānu, jūs sākat jau savu, kā sakat, fizisku enerģiju patērēt un dzīvi kļūsies grūtāk. Ļaujiet tai laivai vest, iekāpiet visuma laivā un visums jūs aizdīs, tur, kur jūs aizdīs, un tā arī ir jūsu dzīves misija. Ja mēs teiktu, noteikti misija obligāti visiem jāizpilda, tādas faktiski nav. Kā pienākums. Tā, vai vēl kādam kaut kas iekasījies, vai mēs sakam uz redzēšanos? Man par to palaišanu jautājums. Raķetes palaišanu? Nē, kā vispār, nu, kad saprot, ka tas nav tavs, jā, vai bail. Tad vienkārši dzīvi atlaižam. Vai tas tev šajā mirklī palīdz? Vai tas tev šajā mirklī dod patīkamas sajūtas? Vai tas šajā mirklī tev kaut ko paskaidro? Tu pati to apzinies un izvērtē. Šis ir priekš tevis vai šis nav priekš tevis? Nevis tā. Tātad melnā zeķis nav priekš manis, baltā zeķis ir priekš manis. Tātad es tu izlēmu. Iekšā sajūtās, iekšā savā būtībā, iekšā savā pilnīgā būtībā. Mēs liekam vienkārši sajūtās, varam teikt arī sirdī. Tu jūti, vai tas ir priekš tevis vai tas nav priekš tevis. Vai tu iesi tur vai tu negribi tur iet. Tā ir vienkārši tava izvēle. Tas attiecās pilnībā uz visu. Ar enerģijām. Ar idejām, arī to, ko darīt, arī to, ko nedarīt. Tad izskaņām. Šodien izskaņām, bet ja kādam vajag kasās ātri prasiet. Enrico dziedāt māti? Jā. Padzien. Nu, varbūt citreiz. Tur var nākamreiz. Tas ir tik jautri. Tad izskaņā jūs, nu tad dzīves viņā, katrs jau skaniet ļoti skaistā simfonijā, katrs jau esiet ļoti skaistā simfonijā, bet jūs gribētu to valdību nogriezt nost un uzlikt kādu smago metālu, lai tā dzīve nedaudz fiziskāk sajūtamāk, lai ir kaut kas, ko varētu atcerēties pēc tam. Un tā ir jūsu izvēle. Katru mirkli. Pieeja situācija, katru mirkli redzēt situāciju, katru mirkli uztvert situāciju, kā tu uztvert, tā ir jūsu patstāvīgi izvēle. Vienīgais jautājums ir, kāpēc jūs tieši tā izvēlaties. Tas arī ir jautājums, ko jūs meklējat, ko jūs gribat atrast un ko jūs cenšaties saprast. Nu un tad paldies par šodienu. Yes! Tad lai šis vakars priecīgs Liepājā. Jā.
Liepā, jā. Lai paliek uz jā. Liepa, jā. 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 Tas latviešu no pēdus bišķi salst. Viņš jau gribēja dzirdēt, bet es tā, nu, nē. Visi maigi muskuļi sāpja. Es nevaru parunāt vairāk. Krampi, tad būs. Oh. Nu, kā bija? Super. Nā. Tas jau pravi jūt, ka diezgan vispārīgi ar tādus jautājumiem. Un tad, kad zana piefiksē, viņš jau bieži dara tā, ka kāds cilvēks runā, un tad jau stāstos, kas vēl mums kuļ. Un tad jau stāstos ielikt to cilvēku piemērus. Tā kā neintrāli stāsti, bet ielikt ļoti daudz tos no dzīves piemērus. Lūdzu, parunā būs tik. Liepa, jā. Liepa, jā. Nu, ko dzeram? Lai, es kaši jāteišu. Jūs jau varētu, ko gribēt. Čalis viens, tad liela krāsnes. Viņš tur kaut ko pieregulēja, kaut kāds tur to šības paregulēja. Viņš nereāli karsti paliek no vienas pagalas. Interesanti. Viņš tur vienkārši labi izvērnot krāsnes un tur vēl viss arī bija. Jā. Nu jā, tad, kad paprast tas stāst. Kāds ir? Nē, nu jā, pārsvarā cilvēkam ļoti bieži jautājumi pēc tam uzrodās. Nu, Liepājā seminārs noslēdās un es tikai ceršu kaut kādā istabā. Diezgan forča, bet nevienmāl augsta. Un ir atrastas telpas, un laikam mēs viņus arī ņemsim, bet es vēl rītā došu paskatīties viņus daudzreiz. Līdzāk kā sens bija skrīties, bet atbūt vēlreiz domājies, tur došu paskatīties viņus vēlreiz. Liepājā seminārs bija augsti. Mēs par to pēc tam pastāstījuši, bet visvarāk, ka man uzmanības, ko bija vērst, bija tas, ka Devu neviens pazīstams nav, pilnībā neviens pazīstams nav. Un tad atbrauc no Liepājas vēl grupa cilvēku, četri, es tā no Rīgas uz Liepāju došu cilvēku, es to, wow, man labi, speciāli no Rīgas braucāt un tam līdzīgi. Un tad bija arī Monvīts, savu brāli, tas man arī tik uzjauts, man arī tik pateikt, man beigās jau savācās kādu, kurus jau esmu redzējusi. Bet tas viss, nu, man liekas, viss interesantākais bija, ja projām, ka, nu, atkal jauna grupa, nu, sākuma nepierastas, un dažu šitās sēžu. Šitā te sēžu, tad, nu, apmēram tā, kur esam atnācis citi tā, nu, zin kā nepazīstams un tamlīdzīgi. Un tad no sākuma bija tā, ok, kaut kā tā telpa jāiekustina, un tad vienu jogu izmet, otru jogu izmet, trešo, un tad kaut kā viss atzīvinājās, un beigās jau arī tur viss sāka smieties. Un tad, kad sākās Čenais, tad bija, nu, es braucu, izmēram, vēl grūti braucu no Valmieras, bet esmu uz Liepāju, tas nāk viens ar 400 km. Mušu 5 stundas. Brauciens, 4-5, nu, tur apstājies, zin kā, 5 senāk, un tad vēl tev 2-3 stundas jārunā, 2-3 stundas jārunā. Un tas challenge bija tik ātri, viņš runāja, ka, pēc tam beidz visi žopi muskuļi savu balstiem nekā nobiltu.
Un tad vēl pēc tam tev viens žurnāls gribēja interviju uztaisīt, kuldīgas kaut kāds laikraksts, prezentēries kādā tam tamlīdzīgi, gribēja uztaisīt interviju, un tad bija tā, okei, un tad tu runā, un tu saprot, ka tu jāpārstāji tev runāt, jo tev muskuļi vienkārši nevēl krampis, līdz sāksies žurki, krampis, lai būs, un tad tā kā, okei, tagad es klausīšos, ko viņi runāja, es te runāju. Un tad tu vēl saprot to, kad viņi prasē, nu kā tev tas sākās un kas ir channelings, un tad tu saprot to, ka tur var gadiem ilgi runāt un tur var vienu to laiku, tur vajag visu avīzi uzrakstīt apmēram. Un tad ko viņi saka, nu tas ir vēl trauma, kā izmiglījās viss. Un tad ko viņi saka, nu tas, pēc kā es rokas kustinēju, un tad ko viņi saka, tas ir vēl garāks, tur ir, tas ir, nu es nezinu, kilometriem garu vēstuli tur jāraksta, un es saku, nu, šitajā kasetē tad to nevar ierakstīt, nu viņas diktafons uz kaseti bija, un tad tieši otru pusi uzlika. Un domāju, nebija tā baigības, un bet neprojām būtiskākais bija tas, ka man kaut kā to prātu, kas ir prāts baigi izspēlēja, un otrs ir tā kā mantrijos, kā ja tas seko savai pat atrodas savu patiesā būtību, un tad viss tos iešanas pazadīs. Un vēl kas bija, mēs arī līdz braucām, un tad viņai viena cits žurnālista zvanīja un prasīja, ko Endeļa saka par šito Francijā kaut kā tur sprādzīja nekas samazīgs. Un tad man bija tā, nu, ka es atcerējos, ka es čemendoju savu nākotnes to... Es sevi čemendoju nākotnes, tas bija instant. Un viņš teica, ka jā, 16. 17. 18. gadā, es atdošu precīzi tos datumus, tāpēc, kad es jau aizmirsu vienkārši. Bet tajos gados Rīgā būs haos, cilvēki visu kaut kur skraidīs un tamedzīgi. Vokas atšos viņš teica, ka telefonos vairāk atmiņa nebūs, iebūvēta atmiņa telefonos vairāk nebūs, tas pēc 10 gadiem. Es nāk, viss būs tā kā, nu zinu, konfilēts, nē, bet tur tā kā viss glabāsies kaut kādā ārējā serverī, nu, faktiski arī tavu failu tev tehniski nepiedara, tehniski nopietējās, bet tam visam ir divas puses, vien labdien slikti, un vai mērbūs, māks uz zemes, vien labdien slikti puses, vai mērbūs tu izvēli, kā tu vēlies to pastīties, un tas to gan Nikolas līdz ir. Nu, piesim, cilvēki, dar visi iespēju galvenai būtu nabadzīgi, bēdīgi ir pilnīgi. Jautājums ir, kāpēc jūs veiciet tās izvēles? Kāpēc, kas ir tas, kas liek jums izvēlēties? Viens sievieti prasa, bet nu, Enrico, kāpēc jūs ciešiet? Kāpēc mēs ciešam? Nē, kāpēc mēs darām lietas, ka mēs ciešam? Es Enrico tā, oj, mīļie cilvēki, kāpēc jūs to variet pāri? Kāpēc? Un tas ir tā kā tāds jautājums, vēl es pretjautājumā uz to, ka nu jūs taču paši to visu dariet, un jautājums ir jums, kāpēc jūs to dariet. Tas bija smieklīgi. Un vēl beigās, tad, kad Černīgs gājas beigām, tad tas Monvīt brālis prasīja, vai Enrico nevar padziedāt. Un tad bija tā, vai, mīļīgi, viņš reiz pārstādās pilnīgi, vai jā, es nedziedāšu nekādu problēmu. Es tā, man ķermenis nevēl vairāk kāds vēl dziedāt. Un viņš tā kā grib, un tad tā kā bremzē, nu nē. Un tad cenās tā, ka beigās viņš tā malā pat bišķiņ tikai. Un tur, es varbūt, ka viņi dzied visu laiku ar skaņā. Viņi sāk ar vienu skaņu, visu laiku tā. Un tad viņi visu laiku plūstoši aiziet augstāk toņos. Un kad tā lieta ir, ka viņi visu laiku enerģi ierezinē un ceļ to enerģiju. Un pēc mums sanāk, viņi dzies vai tur ir drum un bass, vai kaut kāds, nu visu laiku kaut kāds konstant bliezošais ritmus fonā ir. Un viņiem tā nav, viņi visu laiku tā tur līdzi, un bišķiņ kāpien, un kaut kā tas beigt patikāt. Nu un Valmierā cilvēki taisa, viņi grib arī apmācības Valmierā taisīt, bet es domāju, tad jādara tā, ka jābrauc reizi divām dienām ir. Un tu, kas jums atbrauc sestdien vakarā meditācija, channelings, un tad svētdien no rīta meditācija channelings, un tad varbūt vienkārši sakompresē divas nodarbības, nu, teiksim, reiz mēnesī, divas nodarbības Valmierā, divas, tad, teiksim, nu, pa vienu dienu, nu, tā kā pa divām nodarbībām uzreiz, un, ja tu, teiksim, nesavācās, ka tu liekas skaits cilvēks, tad es mazliet nebraucu, jo sanāk atbraukt degviela, tad man vēl šeit uz vietas kaut kur jāiet meklēt ēst, tad man vēl kaut kur palikt pa nakti, un tādā garā. Nu, tas arī viss, ja jūs gribiet, tad nākiet. Skatieties. Liepāja. Un, nu, tikko Līnija sāk, ka ne jau Valmierā, Liepāja. Tas viss video, ko es tagad runāju par Liepāju, pusi kādā miglā, tagad par piedarīs. Tas viss video, ko es runāju par Liepāju domāts. Jā? Es esmu dzīvesdēts Valmierā? Nē.